vārdu kādai jaunai sievietei, kurai 24 gadi, viņa ir angļu valodas skolotāja, viņas dzimtā valoda ir krievu, bet viņa ir Latvijas patriota. Viņa nebrauc no šejienes, kā jūs dzirdējat, ja vidējais skolotāju vecums ir 50 gadi, tad viņai ir 24. Vidējais, tas nav maksimālais. Tas nozīmē, ka pie šiem 24, ja mēs paņemam skolotāju jau 65 gadi, tā veidojas vidējais. Un ja nebūs tādas skolotājas, kurām ir 24, 25, 30 gadi, tad, kā teica Piotrs, kurš tad audzinās viņa brālīti pēc 15 gadiem, ja tad, kad nebūs vairs šo skolotāju. Un ar Adriānu Marcinkēviču mēs iepazināmies. Adriānu, lūdzu. Tāpēc. Mēs ar viņu iepazināmies protestā, ko organizēja skolotāji. Jūs atceraties, bija tas skolotāju gājiens, pēc tam Domu laukumā visi skolotāji pulcējās, un tur bija Kariņš ar savu komandu, saucamo komandu, profesionāļu komandu. Un tad, kad skolotāji teica, Kariņa atkāpies, Latvijas televīzija, kur es ceru, ka vēl šeit ir, viņi neko neparādīja. Tad, kad skolotāji sāka izšvilpt Kariņu, vakarā neko neparādīja, bet tad arotbiedrības pārstāvi no izglītības ministrijas izskatās, kad uztaisīja labu saspēli ar valdību, un viņi uzaicināja apēst cepamus, bombonkas un kādu tēņu, kafiju iedzert valdības mājā. Un panorāma rādīja, ka tas ir baigais sasniegums, ka viņi sēž pie valdības galda draudzīgi tērzē. Bet to, kad cilvēki teica, Kariņa atkāpies un svilpa, to neparādīja. Un tas nozīmē tikai tie, kas bija tur, tie to redzēja un dzirdēja. Un tāpēc es gribu dot vārdu Adriānai, kura bija tur kā protesta dalībniece, jo viņa kopā ar pārējiem skolotājiem protestēja. Lūdzu. Labdien, Latvija! Mani sauc Adriāna Marcinkēviča, es esmu angļu valodas skolotāja valsts skolā. Es stāvu atkal jūsu priekšā, neskatoties uz bailēm un riskiem, jo man sirds apziņa neļauj šī varai iznīcināt manu dzimteni. Es esmu veltējusi gadiem jaunas paudzes izglītošanai, bet kas man atnāk pretī? Nekompetenta, bezkaunīga valdībā, kas savā varas un bagātības alkās iznīcina visu apkārtējo. Es piedzimu 1998. gadā, un šodien es runāju par 20 gadu darba rezultātiem, ko mēs esam sasnieguši. Mūsu cerības ir izgaisušas, ekonomika ir sabrukusi, kvalitatīva izglītība ir unikāla tiesība tiem, kam ir nauda. Sociālie rādītāji ir apakšā, salīdzinot ar citām Eiropas Savienības valstīm. Mēs esam bezcerīgi atpalikuši no Lietuvas un Igaunijas. Tas ir nepieņēmams kauns. Un šodien es arī gribu pateikt, ka es atceros, ka gadus atpakaļ mums apsolīja, ka skolotāju trūkuma problēma un algas jautājums būs risināts. Ko mēs esam sasnieguši? Šodien ir augusts, kad pedagoģiskajām kolektīvām ir jābūt pilnība sastādītam. Mēs redzam katastrofiskus skolotāju trūkums, un es tam veltīšu laiku. Viena skaidrais otra atklāja trūkumu. Sākuma skolas skolotāji 40 cilvēki, tas ir tikai Rīgā. Mūzikas 34, latviešu valoda 30, matemātikā 20, datorikā 20, 15 angļu valoda, 10 fizikā, dabazīnības, ķīmijā, bioloģijā, visos priekšmetos un visās pilsētas mums trūkst pedagogi. Un tas ir tikai Rīgā. Kopumā Rīgā mums trūkst apmēram 300 pedagogu. Latvijā kopumā vairāk nekā 1000 skolotāju nav skolās un bērnu dārzos. Tas ir bezatbildīgas reformas rezultāts, kas atņēma skolām un skolēniem profesionālus pedagogus, kas padarīja Latvijas diplomas, ļoti atvainojos, par toaletu papīru, kas noveda pie viszemākajiem eksāmena rezultātiem Latvijas vēsturē. Atlaist Saimu! Atlaist Saimu! Atlaist Saimu! Atlaist Saimu!
Skolu reformu projektā ir pieļauti vairākas fundamentālas kļūdas un pieņēmumi. Ministri, Saeimas deputāti, tā nav spēle un tas nav eksperiments, tā ir cilvēku dzīve, tā ir valsts, tā ir jauniešu nākotne. Lai skolās ienāktu jaunie profesionāli pedagogi, ir būtiski jāceļ algas jau tagad, jau šodien, nevis nākamā 5 gadē. Vidēja skolotā alga Igaunija ir 1800 eiro, un viņi plāno to palielināt līdz 2000 eiro. Lietuvā 1600 eiro. Uzmanību! Latvijā uzmanību! 800 eiro. Šis sen nav stāsts par skolotāju finansiālu nodrošināšanu. Šis ir stāsts par izglītības esamību valstī. Nekā pusi no Latvijas skolotāji ir vecāki par 50 gadiem, kas nozīmē, ka Latvijai nākamajā 5 gadā būs jānomaina katrs otrais skolotājs. Vai tas būs iespējams? Jau tagad 40% no skolotājiem, jauniem skolotājiem pateiks, ka viņi plāno pabeigt pedagogu profesiju, pamest pedagogu profesiju nākamajā 5 gadā. Un es arī esmu tajā skaitā. Skolu skaits samazinās. Un mēs sastapamies ar situāciju, kad skolu vietā mēs redzēsim cietumus, un tie nav joki. Jau tagad Liepājā ir sākta plānošana un cietumu celtniecība. Vai tas ir normāli? Man ir jautājums, vai tas ir normāli? Mēs slēdzam skolas. Dati, ko sniedza izglītības ministrija, apstiprina, ka 20 gadu laikā Latvijas valdība ir slēgusi apmēram pusi Latvijas skolu. Tas ir 500 Latvijas mūseju, Latvijas skolu. Vai tas ir normāli? Atlaist Saimu! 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 Es ļoti gribu uzdevināt vārnīcu Saeimas deputātiem, izglītības ministrei, jo tā nav izglītības optimizācija. Tā ir izglītības iznīcināšana. Un lūdzu dēvēt lietas ar to īstajiem vārdiem. Upuri kļūst iedzīvotāji un skolēni. 20 gadu laikā skolēnu skaits samazinājās uz 80 000. Tas ir, es apsveicu, tas ir absolūts Eiropas antirekords. Tas ir gandrīz 100 000 zaudējums, skolēnu zaudējums. Un viņi neaizbrauc vieni, viņi aizbrauc ar veselām ģimenēm prom no Latvijas. Viņi balso ar kājām, bet tie ir mūsu Latvijas pilsoņi, tie ir mūsu Latvijas nākotne, tie ir mūsu Latvijas nodokļu maksātāji. Katrs cilvēks dod darbu 700 cilvēkiem. Kas mums gaida nākotnē? Un tajā pašā laikā valdībai vēl ir drosme deportēt cilvēkus, kuri šeit ir dzīvojuši visu savu mūžu, kuriem ir ģimenes. Vai jums nav kauna? Daži valdoši pat nav mācījušies Latvijā un priecīgi staigā dublu pilsonību. Atlaist Saimu! Atlaist Saimu! Atlaist Saimu! Atlaist Saimu! Atlaist Saimu! Atlaist Saimu! 60% vidusskolēni plāno pamest Latviju. Beidzot skolas viņi dodas uz ārzemēm delegācijās. Studenti, kas pabeidz universitātes valsts rēķinu, dodas strādāt uz ārzemēm. Jo citēju, viņi stāsta, Latvijā ir bezdarbs, Latvijā ir zemes atalgojums, Latvijā ir diskriminācija, Latvijai speciālisti nav vajadzīgi, tā nav stagnācija, tā ir cilvēciskā katastrofa, tas ir valsts pagrimums un iedzīvotāju iznīcība. Un pēdējo, ko gribu pateikt, ka katru dienu ejot cauri ziņām, es redzu tikai vienu – koalīcijas. Šī vienojas ar tiem, pievienojas ar citiem. Gribu pateikt vienu lietu – ir apnicis. Ir apnicis! Ir apnicis! Es gribu dzīvot citā valstī. Es gribu, lai šeit
studenti, skolēni strādātu. Es gribu, lai šeit būtu labāka nākotne. Un kā skolotāja par 2 gadu darba rezultātiem es jums ieliku atziņu, 2. Atlaist Saimu. Nākamajam es gribu dot vārdu, nekas mēs neizkusīsim. Nāk barga un skarba ziema, tas ir sēņu lietutiņš, būs vairāk sēnes. Šeit lietusargs ir vajadzīgs tikai zem mikrofona, lai viņš nepārstāja darboties. Kā nākamajam es gribu dot vārdu cilvēkam, kurš ir zinātņu doktors, profesors. Un mērķis, lai viņš šajā uzstāšanās reizē pasaka tās daudzās lietas, kas šeit ir izskanējušas no juridiskās puses. Jo ļoti bieži tā saucamie eksperti, sorosisti, vienotības kangare, viņi sauc mūs par populistiem. Kāpēc? Tāpēc, ka mūsu viedoklis viņiem netīk. Tāpēc, ka viņiem patīk šīs silas, kur viņi jau sēž vairāk kā pēdējos 10 gadus. Bet profesors Rīgauls Balots ir tas, kurš viesīs skaidrību par dažām lietām un arī pateiks to, ka вопрос, который связан с высылкой, депортацией людей, это неприемлемо страны. Это скажет вам сегодня профессор Рīgauls Balots. Lūdzu, Rīgauls. Es gribētu teikt, ka mums pārmet, ka mēs aizstāvam Krievus. Mums pārmet, ka mēs aizstāvam nepilsoņus, Krievijas federācijas. Es runāju par pilsoniem. Es runāju par jautājumu, kas saistās ar grozīmēm imigrācijas likumā. Tur ir paredzēts pārbaudas un eksāmenu kārtošana saistībā ar valsts valodu zināšanām. Protams, latviešu valoda ir jāzina. Ja grib ilgstoši dzīvot Latvijā, latviešu valoda neapšaubām ir jāzina, jo Latvijā ir valsts valoda. Taču man ir 3 lietas, ko es gribētu pateikt. Pirmkārt, faktiski mēs saprotam, ka jebkuras valsts lēmumam, likumam ir jābūt kaut kādam saudzējušam periodam, un tas saudzējušais periods juridiski saucās tiesiskās paļāvības likums. Ja tas periods ir pārāk niecīgs, tie ir milzīgi tiesvedības riski, kā Eiropā tā Latvijā, un faktiski beigās valsts budžets cietīs un valsts reputācija. Bez šaubām noteikti gada termiņš valsts valodas mācīšanai, sirmgalviem, tā ir ņirgāšanās. Protams, jums vajadzēja zināt visai šeit, šos 30 gadu dzīvojot Latvijā latviešu valodu, bet kā viss sanāca, ka ir vaina valstī. Valsts nepietiekoši rūpējās par integrācijas politiku. Otra lieta, kuru es gribētu atzīmēt, ir tas, ka tiešām, kā atzīmēja arī Ainārs Šlesers, ļoti daudz šeit dzīvojošo veco ļaužu ir nopietnā vecumā. Tāpēc mēs Latviju pirmā vietā prasījām un prasīsim samazināt šo cenzu, kas ir nepieciešams valsts valodas eksāmenu kārtošanai. Mūsuprāt, ir 65 gadu, un tas ir tikai normāli. Nevar prasīt 70 gados cilvēkam mācīties valodu, un es domāju, ka, protams, jāļauj viņiem cieņpilni nomirt. Ja mēs runājam par šo pēdējo vārdu cieņa, kas izskan vairāk kārt šeit, tad par to ir jārunā plašāk. Pirmām kārtām, pamatiesība pamatā ir cieņa. Eiropas pamatiesība harta, kas šobrīd ir arī mūsu konstitucionāls dokuments, jo Latvija ir Eiropas Savienības dalībvalsts, 1. pantā runā par cieņu, kas ir neatņemama sastāvdaļa ikvienam cilvēkam. Cieņa ir vārdu brīvība, tiesības uz vārdu brīvību, tas ir cieņa pret cilvēku tiesībām runāt. Pārvietošanās brīvība arī, tur ir cieņa pret to, lai cilvēks varētu doties, kur vien viņš vēlās. Cieņa ir katrā pamatiesība aspektā. Un šī gadījumā tas, ko es varu novērot un kā jurists apgalvot, manuprāt, pēdējā laikā valsts nerūpējās ne tikai par sociālo līdztiesību, par cieņu pret kā cilvēku, bet arī vairāk vai mazāk nerūpējās arī par to, lai cilvēku cieņa pret citu valodu, pret mazākumtautībām tiktu ievērot. Latvijas satversmē ir 1. pants,
kas nosaka, ka Latvija ir demokrātiska republika. Latvijas satversmē ir 91. pants, kas nosaka, ka visi ir vienlīdzīgi savā starpā. Latvijas satversmē ir 114. pants, kas nosaka, ka jābūt valstī ievērotai cieņai pret mazākumtautībām un viņu valodu. Šī gadījumā, ko dara Latvijas valsts? Latvijas valsts mēģina kurināt naidu, starpnacionālo konfliktu sāsina. Kāpēc? Kāpēc, piemēram, valsts prezidents Egils Levits, ar kur man ir tieši kopīgi raksts, es viņu labi pazīstu, kāpēc viņš pasniedza apbalvojumu Lianai Langai? Nu, es tur īsti neatceros, ko viņš pasniedz mutautiņu vai kaut kādu ordeni, tas nav svarīgi, bet tas pats fakts, ka viņš pasniedz apbalvojumu, liecina, ka valsts viņa personā saka, malacis Langa, tādiem krieviem vajag, kam viņi te dzīvot, zem viņus ārā. Manuprāt, tas nav pareizi. Manuprāt, Latvijai jārūpējas par visiem pilsoņiem, un šī gadījumā neatkarīgi no nacionālās tautības vai rases vai tam līdzīgi. Latvija ir mūsu visu dzimte, un šī gadījumā mēs stāvēsim un kritīsim, un pirmkārt Ainārs Šlesers par to parūpēsies. Varat man ticēt, viņš parūpēsies par to, lai Latvijā tiktu ievērot šie principi. Un vēl pēdējais, ko es gribu teikt, Latvijas valsts vispār ir dibināta uz principu, kad jebkura tautība, kas šeit ir cienījama. Un, protams, ir jāzina latviešu valodas, vēlreiz uzsveršu, bet pašā pirmajā dokumentā pagaidas satversmē, kas tika pieņemta dienu pirms Latvijas proklamēšana un kas saucās Tautas padomes politiskā platforma, bija atsevišķa sadaļa, kas runāja par citautiešu tiesībām. Tur bija paredzēts arī, ka 1/3 daļai no Tautas padomes jābūt minoritātēm, mazākumtautībām. Tā kā šeit es domāju, ka mums jādara viss, lai nacionālais naids netiktu attīstīts, lai pret cilvēkiem izturētos kā pret cilvēkiem, un cieņa ir jābūt katrā valsts solī. Tāpēc es domāju, šī saima ir pelnījusi, lai ko? Lai viņa atlaiž saima. Godājumie tautieši, godājumie vēl mums ir daži cilvēki, es gribētu vēl lūgt jūsu pacietību, es gribētu, lai viņi uzstājās. Un kā nākamajam es gribu dot vārdu pulkvedim, cilvēkam, kuram ir vairāk nekā 50 ordeņu un godazīmes, kurus viņš ir saņēmis no mūsu valdības, no mūsu varas. Viņš ir ilgstoši kalpojis šeit. Un tagad, ja viņam ir jātaisnojas, vai viņš ir lojāls valstī, un to prasa tie, kam ir dubult pilsonības, tie, kas ir paši iebraukuši, tie, kas šeit nav dzīvojuši visu dzīves, tas nav pieņemami. Tāpēc vārds pulkvedim Edmundam Ziltiņam. Sveiciens tautieši. Policija vienmēr mīl precizitāti, un jāsaka tā, Ainār, kad es labprāt būtu gribējis būt pulkvedis, bet es esmu tikai pulkveža leitnants, man nedaudz pietrūk. Bet stāsts ne par to, mīļie draugi. Jautājums ir cits. Cik ilgi mēs to cietīsim? Cik ilgi mēs to varam ciest? To, ko dara ar mums šī brīža vara? Tas, protams, ir retorisks jautājums. Bet degvielas cenas, elektrības cenas, pārtikas cenas, pensionāriem iedeva pensijas, bet ar otru roku uzlika šīs lielās cenas, tādā veidā iekasējot atpakaļ šīs pensijas. Tā tad ir milzīga netaisnība tā, kas notiek mūsu valstī. Un man tas nav pieņemams. Es personīgi esmu pret netaisnību līdz pašām mielēm, un es esmu gatavs cīnīties ar jebkuriem pieejamiem līdzekļiem, lai šo netaisnību likvidētu. Līdz ar ko šeit mana klātbūtne un jūsu klātbūtne ir priekš tam, lai mēs norādītu šobrīd pie varas esošiem uz to, ka ne viņiem ir vara, un viņiem ir jārūpējās par mums. Viņi ir tautas kalpi. Viņi ir mums kalpi. Jā. Bet, diemžēl, viņus rūp tikai un vienīgi amati un palielināt sev algas. Un tagad no janvāra atkal ir izdomāts palielināt algas. Par ko mēs esam nopelnījuši? Viņi ir nopelnījuši to. Mēs labāk dzīvojam. Kas ir noticis? Tātad šī netaisnība, kas šobrīd valda mūsu valstī, viņi jau pārsniedz visas robežas. Absolūti visas robežas. Un neaizskavēšu arī laika jūs, bet fakts ir tāds, ka vienīgais, kurš kaut ko var izdarīt, esat jūs
Un tas, ka mēs jau šeit esam sanākuši, un šeit ir 1000 vairāk cilvēku atnākuši, tas nonāks līdz viņu ausīm. Jau šobrīd tiek mainīti likumi, un viņi tiks vēl vairāk mainīti, bet to var izdarīt tikai jūs, jo viņiem cits nekas neinteresē. Viņus neinteresē, ja jūs sēžat mājās pie televizora un komentējat vai Facebookā komentējat, tas viņus neinteresē. Viņiem interesē tas, kas notiek šeit, šobrīd. Un tāpēc es jums, tie, kas ir ieradušies šeit, saku lielu, milzīgu paldies. Tā ir sociāla atbildība, tā ir jūsu atbildība. Tā ir atbildība par bērniem, par jūsu mazbērniem. Es, protams, negribu nosodīt, bet vēlreiz un vēlreiz atkārtot, ka ļoti būtiski ir piedalīties. Ļoti būtiski ir ņemt varu savās rokās, tas to arī nozīmē. Tā kā liels jums paldies par to, ka esat atnākuši, cīnīsimies, nepadosimies un atlaidīsim Saeimu. Atlaid Saeimu! Paldies! Un kā nākamajam es gribu dot vārdu Saeimas deputātam, mācītājam, kurš skatās uz daudzām lietām tomēr no cita apvāršņa. Viņš skatās savu šo cilvēcisko prizmu, jo mācītāji tie cilvēki, kuri visvairāk sastopas ar tiem cilvēkiem, kas ir nonākuši problēmās, atkarībās, kuriem tiešām ir grūti šajā dzīvē, bet cilvēks, kurš ir tiešām tika ievēlēts Saeimā un kuram ir ko teikt šodien. Mārcis Jensīts, mans draugs. Paldies visiem, kas šodien esat šeit atnākuši. Tu esi pareizā vietā un pareizā laikā. Paskatīties apkārt, viens otram acīs, tā, kaut arī paviršāk, bet tie ir īstie cilvēki tev apkārt. Tie ir cilvēki, kuri apzinās savu atbildību, savus valsts priekšā, savu atbildību cita priekšā. Šeit izskanēja no šīs vietas, ka Ainārs Lesers visu var mainīt. Tā nav gluži nepatiesība, bet viens pats Ainārs Lesers visu nevar mainīt. Tikai mēs kopā. Visi tie, kas zinām pareizo laiku un pareizo vietu. Un mēs šeit dzirdējam daudz, ka viss ir slikti. Bet no šī viss ir slikti ir izēja. Un šī izēja, draugi, ir labs ieradums. Tad, kad ir protesta akcija, lai kaut ko mainītu šajā valstī, kad mēs uz viņu atnākam, ierodamies ar savu klātbūtni, lai apliecinātu savu protestu vai savu nostāju. Ziniet, padomu laikos mūsos ir ieaudzināts, ka no mums nekas nav atkarīgs. Mūs izdzina uz demonstrācijām, mūs izdzina uz vēlēšanām par vienu kandidātu vai diviem vēlēt. Un tas ir iegājies tāds kā ieradums, un kā mēs zinām, tieši ieradumi formē cilvēku likteni. Un tieši tāpat arī tautas likteni formē tautas ieradums, jeb sociālais mantojums. Draugi, un šis ieradums ir tas, kas arī mums šeit šodien šo ieradumu var mainīt tikai ar jauniem ieradumiem. Un jauns ieradums, draugi, ir. Es tik daudz esmu dzirdējis par to, kas būs mums jādara, lai mainītu kaut ko mūsu valstī. Mīļie draugi, būsim reāli, mūsu valstī ir partiju sistēma. Un vienīgais legālais veids, kā kaut ko mainīt, ir ņemt dalību politikā. Ja tu negribi, lai politika nodarbojas ar tevi, ja tu gribi ņemt dalību, un tas ir vienīgais veids, kā ņemt dalību politikā un valsts pārvaldē, tas ir nozīmē ņemt dalību partijas darbā. Mīļie draugi, un to šodien es mītiņā, ko rīko Latvija pirmajā vietā, un mums ir redzējums un mums ir vīzija, ka Latvija būs pirmajā vietā. Mēs to varam paveikt tikai vienas vietā. Tā var apēst ziluni. Ziluni var apēst tikai pa gabaliņām, bet viņu var apēst. Ziniet, nesen pabeidz rekonstrukciju Rīgas cirkā. Rīgas cirku kādreiz resēja dzīvnieks, tagad tur ir restēti cilvēki. Dzīvnieku aizstāvi ir panākuši to, ka dzīvnieks tur vairs nedemonstrē un cirks faktiski vairs nav. Ir cilvēku cirks, gan reāli cirku, gan arī mūsu politikā Latvijā. Un varbūt no tiem laikiem kāds ir pamanījis, ka lielu ziloni var noturēt ar mazu ķēdīti, kas ir vienkārši pie maza mietiņa piestiprināta. Kāpēc tā?
Tāpēc, ka zilonēns, kamēr ir mazs, viņu dresē, viņu piesien pie reālas ķēres un pie reāla akmens bluķa, jeb betona. Un viņš mēģina izrauties brīvībā, viņam tas neizdodas, un viņam izveidojas ieradums. Viņš zaudē jebkādu vēlmu to darīt. Un pēc tam nākotnē pietiek tikai maza simboliska ķēdīte, un viņš pat necenšas iegūt brīvību. Un tāpat ir ar mūsu ieradumiem. Un tāpēc es esmu pārliecināts, ka katrs cilvēks, kas šodien šeit ir ieradies, ka tu šeit esi ieradies, ka tu esi no tiem cilvēkiem, kurš veido jaunus ieradumus. Jo vecos ieradumus notika izmainīt. Viņi ir jānomaina ar jauniem ieradumiem. Viņa draugi, un mums ir redzējums, un mums ir vīzija par Dieva svētītu Latviju, uz kuru cilvēki brauc, nevis bēgi. Par garīgi, sociāli un ekonomiski plaukstošu valsti. Latvija pirmajā vietā. Un noslēgumā. Šī ir vienīgā partija, kuras preambulā skaidri ir definēts kristīgās vērtības. Un kristīgām vērtībām, draugi, ir autors. Un ja partija Latvija pirmajā vietā, Dievs būs pirmajā vietā, tad Latvija pirmajā vietā, partija būs pirmajā vietā. Un ja Latvija pirmajā vietā būs pirmajā vietā, tad Latvija būs pirmajā vietā. Dārgā Latvijas tauta, gan tie, kas ir šeit sapulcējušies, gan tie, kas pēc tam skatīsies šo protestu sociālos, tie, kas skatās patreiz tiešraidē, es gribu uzrunāt visus jūs. Ja jūs gribat kaut ko mainīt, ja jūs gribat kaut ko panākt, ar parastu protestu nekas nenotiks. Politika ir gluži kā bizness. Ir jābūt skaidrai stratēģijai, ir jābūt cilvēkiem, kas ir atbildīgi. Jūs zinat, ja uzņēmumu dibina, neviens neuzdod jautājumu, ka ir vajadzīgs grāmatvedis, finansis, jeb jurists. Tas ir pilnīgi saprotami. Politikā nevar vienkārši atnākt cilvēki, pabļaustās un viss beidzās. Ir vajadzīga spēcīga komanda, bet vienlaicīgi spēcīga komanda neko nevar izdarīt, ja nav tautas atbalsta. Mēs esam pēdējo 30 gadu laikā neveiksmīgi realizējuši integrācijas politiku. Kāpēc? Tāpēc, ka no vienas puses stāvēja partija, kas teica, Latvija tad nepadoties, Krievi nāk. Citi teica, mēs za ruskie miri. Un visu laiku šie pretpoli spēlēja pingpongu, un tādi kā vienotība bija pie varas. Kāpēc? Tāpēc, ka viņiem tas ir izdevīgi, ka tauta ir sašķelta. Šodien ir tā unikāla iespēja, kad jūsu priekšā stāv cilvēki, kuri runā latviešu valodā, bet kuriem ir arī dzimtā krievu valoda. Mēs varam runāt dažādās valodās. Mēs negribam dalīt Latvijas tautu, jo mūs paliek pavisam maz. Bija jau gandrīz 3 miljoni Latvijas iedzīvotāji, tagad ir 1,8 miljoni. Runā, ka pēc 50. gadā būs jau tikai 1 miljons palicis. Latvija tiks pārpludināta ar cilvēkiem, bēgļiem, migrantiem no visas pasaules. Un ja mēs šodien to nedarīsim, un es teikšu tā, tieši pensionāri ir tie, kas var izmainīt Latvijas nākotni. Negribu nevienam pārmest, bet Kariņš pirms vēlēšanām ļoti daudziem pensionāriem izmaksāja piemaksas. Un daudzi teica, jā, mēs saņēmām labu piemaksu, tad jau viss ir labi. Bet šī bija vienreizējā piemaksa pirms vēlēšanām. Principā tika nopirktas balsis. Tā ir realitāte, kādā veidā šī politika ir funkcionējuša. Un tad pensionāri saka, kāpēc pēc vēlēšanām vairāk nemaksā. Jo pensionāri, tas ir vecuma kategorija. Man šodien ir 53. Paies kāds laiks, es arī būšu pensionārs. Bet mēs esam ļoti dažādi. Pensionāri nav viena grupa, bet ļoti bieži pensionāri ieklausās savos bērnos un mazbērnos. Un mēs zinām to, ka pensionāri saka, neskatos to, ka man ir grūti, galvenais, lai maniem bērniem, mazbērniem būtu labāk. Un es domāju, ka tikai tā domājot, mēs varam šo valsti izvilkt no šīs krīzes. Un tas, kas attiecās uz rīcības plānu, jā, vēl nav pagājis 1 gads, kopš ir ievēlēta Saeima. Bet tagad jau visos mēdījos tiek rakstīts, ka šī ir visnepopulārākā Saeima, kāda līdz šim ir bijuša Latvijā pēdējo 30 gadu laikā. Jūs iedomājieties, vēl gads nav pagājis, bet vienotība stādīs jau 3. valdību. 3. valdību. Viņi vairāk kā 10 gadus pārvalda šo valsti. Tikai tāpēc, ka daudzi turpina balsot, tikai daudzi turpina nopirkt vienotību, tāpēc, ka viņi šodien ir privatizējuši Latvijas televīziju, Latvijas radio, prezidenta pili, ministru kabinetu, Saeimu. Viņi ir nozaguši šo valsti.
Vienotība ir nozagusi šo valsti. Bet mēs neesam šeit, lai sūdzētos un teikt, ka neko mēs nevaram izmainīt. Mēs varam izmainīt, ja mēs apvienosim spēkus. Un šodien es varu jums skaidri pateikt, mēs no šīs tribīnes uzrunājot jūs, uzrunājam arī tās Saeimas partijas, kuras šodien ir pārdevušās vienotībai. Ja jūs turpināsiet šādi rīkoties, nākamajā Saeimā jūs vispār nebūs. Es saprotu, ka mēs nevaram vienkārši pēkšņi atlaist šodien visus, ir procedūra, jāievēl tad jauna Saeima. Paiet kāds laiks. Likums nosaka, ka tikai gadu pēc iepriekšējām vēlēšanām var notikt parakstu vākšana, ko veic Centrālā vēlēšanu komisija. Tātad ir vajadzīgs 1 gads. Mēs varam sākt vākt parakstus 1. novembrī, bet es teikšu tā, ka es visām partijām skaidri pasaku, tas, kas sēž pie tā galda un veido to koalīciju, dala amatus un grib būt valdībā. Ja jūs izveidosiet spēcīgu profesionāļu valdību, tad iespējams tauta pēc 1. novembra pateiks, valdība strādā labi, ļausim viņiem strādāt. Bet ja viņi rīkosies, kā viņi patreiz rīkojās, kur dala tikai amatus, kur nav skaidra plāna un vīzijas, kā attīstīt ekonomiku, tad 1. novembrī mēs sniedzam iekšā priekšlikumu Centrālā vēlēšanu komisijā par šīs Saeimas atlaišanu. Un šodien tieši Evikai Siliņai, prezidentam Rinkēvičam, kurš viņu nominēja, un visām pārējām Saeimas partijām ir jāizšķirās. Vai nu beidzot tiek apvienoti visi spēki, lai šo valsti izvilktu no krīzes, aizmirstot, kurai partija pozīcijā vai opozīcijā. Mēs esam gatavi balsot par visiem valstiski svarīgiem lēmumiem. Bet ja jūs atkal domāsiet tā, ka jūs nolemsiet visu un pārbalsosiet, tad nekas labs nebūs. Šodien mēs tiekamies Rīgā. Vēl nav 1. novembris, bet pēc 1. novembra mēs sāksim braukāt pa visu Latviju. Un es skaidri pasaku, šodien likumi ierobežo iespēju, ka partijas nevar pat piesaistīt normāli līdzekļus. Par pensionāriem 2500 izklausās ļoti daudz, bet patiesībā, lai kāds varētu kaut ko reklamēt, radio, televīzija un visi prasa baisu naudu. Piemēram, Kariņš, viņš var sēdēt Latvijas televīzijā un stāstīt pa velti, vai Latvijas radio, ministri. Bet opozīcijas partija prasa naudu, lai apmaksātu 30 vai 60 sekundžu paziņojumu par kādu pasākumu. Jūs saprotiet, mēs neesam vienādos noteikumos ar esošo varu. Bet, un tas ir paziņojums, un es skaidri pasaku, ja līdz 1. novembrim netiek izveidot profesionāla valdība, es piesaistīšu pats personīgi resursus un tērēšu savus līdzekļus, lai šo Saeimu atlaistu. Es pats savu naudu tērēju tagad šim pasākumam, tāpēc, ka partija nevar atļauties. Un es sākšu finansēt šīs varas nomaiņu legālā veidā. Es esmu deputāts. Es esmu partijas līderis. Un ja kāds domās, ka mēs sēdēsim klusi Saeimā 3 gadus, tā tas nebūs. Pirms vēlēšanām mēs teicām, ka Kariņu un Levitu iznesīs ar kājām pa priekšu. Tas bija, kā saka, pēdiņās. Mēs neko nevēlam viņiem sliktu viņu veselībai. Bet viņu vairs nav. Un mēs to esam panākuši. Un var uzskatīt, ka šodien, ņemot vērā, ka te ir daudz lietusargi, tad tā ir lietusargu jaunā revolūcija, kuru kādreiz organizējas armija Tēlērte. Šodien to organizēs Ainās Šlesers. Es organizēšu, finansēšu, un mēs šo varu nomainīsim, bet ir vajadzīgs viens atbalsts no tautas. Ja tauta neko negribēs, ja tautai būs tīkama vienotība, tad es teikšu tā, man ir 5 bērni, man ir 1 mazbērns, mazdēls, es esmu jau vectētiņš, es esmu gatavs tagad strādāt aktīvi. Bet arī mans mūžs ir limitēts. Es neplānoju vienkārši nākt uz mītiņiem un uzrunāt tautu, ja tautai neko nevajag. Tā kā pirmkārt tie, kas šodien sēž divānā, klausās, komentē, raksta visādus
viedokļus vienā vai otrā sociālo tīklu portālā, vai tas ir Telegrams, vai Facebook, vai Twitter. Ja jūs nesāksiet rīkoties, nekas nebūs. Šodien Latvijā ir reāla opozīcija, un mēs esam gatavi kopā ar tautu mainīt šo varu. Tā kā paldies, ka jūs atnācāt, un līdz 1. novembrim mēs gaidām esošās varas rīcību, un tad tautai mums dod iespēju šo Saeimu atlaist. Un tagad visi kopā. Atlaist Saeimu! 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 Paldies, dārgā Latvijas tauta! Paldies, ka atnācāt! Un mēs izdarīsim visu, lai vara